plašā pulkā šodien Eiropas Savienības informācijas sniedzēju fórumā. Šogad ir nosaukums sadarbība, saziņa, informācija, ko rīko Latvijas Republikas ārlietu ministrija, Eiropas komisijas pārstāvniecība Latvijā un Eiropas parlamenta informācijas birojas. Un konferences ievadā es gribētu dot vārdu pārstāvjiem no visām trijām šīm institūcijām. Un kā pirmo es gribētu aicināt runāt Andri Teikmeņkungu, ārlietu ministrijas valsts sekretāru.